Esiet sveicināti, RTV skatītāji, ir laiks COVID-19 aktualitātēm. Jaunākā statistika liecina, ka iepriekšējā diennaktī ir veikti 500 izmeklējumi personām ar aizdomām par saslimšanu ar COVID-19, un šoreiz infekcija ir apstiprināta 22 cilvēkiem. Latvijā kopā infekcija ir apstiprināta jau 398 personām. 27 pacienti ir stacionēti, un tajā skaitā 24 ar vidēju slimības gaitu, 3 ar smagu slimības gaitu. Un vēl Latvijas televīzija ziņo, ka reliģiskās organizācijas Zilais krusts vīriešu patversmē Rīgā Mazjumpravas ielā ir apstiprināti 27 COVID-19 saslimšanas gadījumi. Lielākoties tie ir patversmes klienti un vairāki darbinieki. Epidemiologi ieskatā gan inficēti varētu būt visi patversmē esošie aptuveni 100 cilvēki. Patversme šobrīd ir izolēta, un tajā esošajiem noteikta stingra karantīna. Bet tagad ielūkosimies aktualitātēs reģionos. Un ar pirmo šovakar sazināsimies ar Aizputes televīziju. Arī Aizputē aizvadītās nedēļas nogalē ir reģistrēts pirmais COVID-19 gadījums. Sveika, Selga, pastāsti, kāda ir situācija mazpilsētā un cik droši un pasargāti jūtas tās iedzīvotāji? Sveika, Solvita, esiet sveicināti skatītāji! Tāpat kā visā Latvijā, arī Kurzemē arvien pieaug to pašvaldību skaits, kurās konstatēta saslimšana ar COVID-19, arī Aizputē reģistrēts pirmais šāds gadījums. Tāpēc devāmies noskaidrot, kāda situācija valda mazpilsētā un cik droši un pasargāti ir tās iedzīvotāji. Aizputes centrā parasti lielākā rosība vērojama dienas pirmajā pusē. Tā tas ir arī šoreiz, kad neraugoties uz noteiktu ārkārtas situāciju valstī, cilvēki gan kājām, gan braukšus steidz uz veikaliem iepirkties. Pārsvarā gan tie ir vecāka gadgājuma ļaudis, kuri tomēr cenšas ievērot piesardzību. Jā, cimdi ir, un ka bēgšu, kāpšu mašīnā, nostos, un viss ir, man viss ir kā vajag. Jā, es ļoti baidos, jo es esmu ļoti slimīga. Mazpilsētā viens otru vairāk vai mazāk pazīst, līdz ar to pamanīts tiek katrs atbraucējs. Iedzīvotājs satrauc no ārzemēm atbraukušo tautiešu bezatbildību, kuri neievēro pašizolāciju, bet jo īpaši fakts par Covid saslimšanas gadījumu pagājušās nedēļas nogalē. Jūtamies diezgan no vakara aizvakardienas apdraudēti, jo mums atbraukušie ir neievēro distances, kas vajadzīgs un staigā apkārt pa veikaliem. Kā stāstā Aizputes novada pašvaldības policijas priekšniece, tad iedzīvotāji aktīvi ziņojot par pamanītajiem pārkāpumiem, uz ko arī tiekot reaģēts. Līdz šim tādi bijuši 8 gadījumi par pašizolācijas neievērošanu, veiktas pārunas un tālāk informācija nodota valsts policijai. Diemžēl saskaņā ar personu datu aizsardzību ne pašvaldības policija, ne arī novada domē nav informācijas par atbraukušajām personām. Tā kā mēs varam pasargāt iedzīvotājus no šiem te gadījumiem, saslimstības gadījumiem? Mēs varam norādīt, netuvojieties viens otram un kas tālāk, a tas, kas neievēro, viņš ir brīvs. Neraugoties uz Covid izplatības draudiem, Aizputē savu darbu turpina lielākie veikali, arī novada doma ir pieejama apmeklētājiem, taču pārējās iestādes tāpat kā skolas strādā attālināti. Selga Dreimane, Edvins Svēls, Aizputes televīzija. Sveiki, Iveta, kāda ir situācija Zemgalē? Labvakar, kolēģi, labvakar, Latvija! Koronavīrus izraisītā slimība COVID-19 turpina savu izplatību visā Latvijas teritorijā. Pēc slimība profilakses un kontrolas centra datiem visskartākais reģions ir Zemgale. Teju katrā pilsētā ir atklāts kāds saslimšanu gadījums. No šodienas Jelgavā pie kultūras nama Rota, Garozas ielā 15 darbu sāksie centrālās laboratorijas COVID-19 analīžu mobilais pieņemšanas punkts. Šeit analīzes varēs nodot noteiktā laikā, tikai iepriekš pierakstoties un ierodoties ar savu transportu. Plānots, ka punktā vienas dienas laikā analīžu paraugus varēs pieņemt 30 līdz 40 pacientiem, kā arī nodrošināt līdz 5 mājas vizītēm. Pieņemtās izmaiņas būtiski skar katru jomu, arī dzemdības. Neviens no mums nav pasargāts no iespējas inficēties ar koronavīrus izraisīto slimību COVID-19. Piesardzība ir svarīga jebkurā jomā, arī dzemdību nozarē. Rīgas dzemdību nams ir galvenā dzemdību iestāde Latvijā. Uzreiz pēc ārkārtas situācijas pasludināšanas valstī tika pieņemti būtiski ierobežojumi, gan pacientu apkalpošanā, gan mediķu ikdienas darbā. Tiešām ieviesam viss striktākos ierobežojumus apmeklētājiem, tajā skaitā arī trešajām personām, respektīvi tētiem un draudzenēm, māmiņām, dzemdībās. Liedzot uz ārkārtas situāciju laiku, viņām
piedalīties. Zandētāji pie mums ierodas viena. Šie drošības pasākumi tika īstenoti, lai aizsargātu ne tikai māmiņu un jaundzimušo, bet arī personālu un apkārtējos. Jāsaka, ka uz grūtniecēm attiecās viss tas pats, kas uz jebkuru iedzīvotāju. Līdz ar to šie apmeklējumi pie ārsta, protams, grūtniecēm tiek turpināti, bet nu, viņi arī ir jāsamazina, saprāt, robežās līdz minimumam. Ne tikai Rīgas dzemdību namā, bet visās dzemdību nodaļās Latvijas teritorijā tiek uzņemtas dzemdētājas, arī ja tās atrodas izolācijā vai arī ir konstatēta jau slimība COVID-19. Nozaru speciālisti norāda, ka pasaulē nav reģistrēti nopietni vīrusa COVID-19 inficēšanās gadījumi zīdaiņiem un vērš uzmanību, ka bērniņam nākot pasaulē arī gadījumos, ja arī mamma ir skāris vīrusu, tie netiek šķirti. Šobrīd pasaules nostāja ir noteikti, ka ja māma ir bez simptomiem vai viegliem simptomiem un bēbis ir vesels, ka viņiem ir jāatrodās kopā ģimenes palātā un bērnīši nav jāšķir no māmas, bet, protams, jāievēro visstingrākie piesardzības pasākumi. Iveta komisāra Gorodničija, Ojārs Zariņš, Zemgales reģionālā televīzija. No šodienas Alūksnes novada vidusskolā darbi ir uzsācis COVID-19 analīžu mobilais pieņemšanas punkts. Analīzes var nodot noteiktā laikā tikai iepriekš piesakoties un ierodoties ar savu personīgo transportu. Tagad COVID-19 analīžu nodošanas punkts ir atvērts arī Rēzeknē. Sveika Ausma, kāda ir pacienta interese par iespēju nodot analīzes Rēzeknē? Basala Solvita, labs okars skatētoji, COVID-19 nu jau straujok izaplot arī Latgolā, i tagad ar nu jau napasieņu klot nokušu Kroslovas novadu, kartī izēmiet arī Bolvī Dagda. Sopus Rāzeknis pilsētā itū nedēļ ir atvērts viens no COVID-19 analīžu nodūšanas punktim, par to plošok sižetā. COVID-19 analīžu nodošanas punkts Rēzeknes 4. Vidusskolas teritorijā pilnvērtīgi sāka strādāt ar šodienu, paredzēts, ka šeit tik dienu paraugus varēs paņemt 30 līdz 40 pacientiem. Patreiz ir bijis viens līdz pusdienu laikam, situācija vienmēr mainās, ir nepārtraukt mainīga. Karstas diskusijas par punktu atrašanās vietu gan raisās dažādās pilsētas sociālo tīklu lapās. Forši, skola analīžu nodošanas punkts. Man vienam jautājums par to, kas to izdomāja. Labāk centrā pie domes arī uzstādītu telti. Tur neviens nestrādā, bet pie mums ir dzīvojamais rajons. Pašvaldība lēmumu pamato ar to, ka piekļūšana punktam pie skolas ir visērtākā, bet centrālās laboratorijas speciālisti skaidro, ka tieši skolas teritorija atbilst vajadzīgajām prasībām. Tas ir domes lēmums, kur varētu izvietot piedāvājumu vairākas vietas. Nu, šī būtu jūs it kā tur, kur, kas atbilst arī sanitārajām prasībām. Analīžu nodošanas punkta tuvumā sastapto iedzīvotāju viedoklis ir dažāds. Vienus satrauc analīžu izmaksas, citi uzsver, ka par veselību ir jārūpējis. Pirmkārt, ļoti vispār tās analīzes ir ļoti samaksa, ja, vispār var neobjektīvi. Es īpaši neko nezinu, izkārtne ir. Mums pateica atbrīvot teritoriju, aizvērt durvis un viss. Cik svarīgi ir, ka tagad pilsētā var nodot analīzes? Es domāju, ka ir, protams. Bet atkal un atkal ir jāatgādina, ka līdz punktam jābrauc ar savu personīgo transportu, obligāti iepriekš piesakoties. Ja pacients nevar ierasties ar auto, tad analīžu nodošana iespējama mājās. Rēzeknē dienas laikā šādās vizītēs varēs doties līdz 5 reizēm. Tā samazinot risku, ka dodoties ārā, pacienti ar COVID-19 inficēs arī citus. Ausma Sprukta, Vitālijas Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija. Bet tagad pievēršamies Vidzemē. Sveika, Santa, kāda ir situācija Vidzemē un par ko vēl šovakar stāstīsi? Sveika, Solvita, sveicināti skatītāji! Ar COVID-19 inficēto skaits turpina pieaugt arī Vidzemē. Valmierā, kura diezgan ilgu laiku slimību profilakses un kontrolas centra kartē nebija iezīmēta, arī apstiprināti saslimšanas gadījumi. Līdz ar koronavīrusa izplatību pašvaldībām arvien vairāk nāks domāt arī par sadzīviskiem jautājumiem. Piemēram, kur cilvēkiem, kuriem nav pieejams siltais ūdens, nomazgāties. Līdz šim šo pakalpojumu nodrošināja publiskās pirtis, taču tagad uz nenoteiktu laiku tās ir slēgtas. Par to arī šīvakar sižetā. Labdien! Mazgā mutis klausās. Jā, strādājam, nākā droši šurp. Iespēja iedzīvotājiem nomazgāties nodrošina Kristīgā žēlsirdības centra pakalpojums Mazgā mutis. Cilvēkiem šeit ir pieejama duša,
un arī veļas mašīna, kur izmazgā drēbes. Ikdiena dušas telpu izmanto vairāki cilvēki, lielākoties vecāka gadgājuma ļaudis, kuriem nav pieejams siltais ūdens. Tagad, kad publiskā pirts ir slēgta, pieprasījums pēc šī pakalpojuma palielinās. Pat laban apmeklētājiem slēgt arī strenču pirts. Vairākiem desmitiem vietējo iedzīvotāju tā bija vienīgā vieta, kur nomazgāties, jo lielai daļai mājsaimniecības strenčos joprojām nav pieslēguma centralizētajiem pilsētas ūdensvadam un kanalizācijas tīkliem. Ja ir daudz tās vecās mājas, kur daudz dzīvo tie vecie cilvēki, nu tad tie, viņiem tie jaunieši atved ūdeni priekš pārtiks, priekš ēšanas no veikala un mazgāšanās jau, ir tā, ka ir arī daži tā, kad atnāk veikalā, tad jāteizdē. Strenču pirts darbiniec uzskata, ka duša telpas pirtī nevajadzēja slēgt, bet ļaut cilvēkiem tās izmantot pēc noteikta grafika. Pašvaldībā skaidro, ka pagaidām pieprasījums pēc šī pakalpojuma nav, bet līdz ko situācija mainīsies, tiks apsvērtas iespējamās alternatīvas. Viens no variantiem esot duša telpas atbalsts centrā Saulstariņš, kas atrodas Sadā. Santa Balmane, Envats Musakovskis, Vidzemes televīzija. Vēl jāpiebilst, ka valdība šodien vienojās, ka turpmāk par epidemioloģisko prasību neievērošanu fiziskām personām sods būs līdz 2000 eiro, savukārt juridiskajām personām līdz pat 5000 eiro apmērā. COVID-19 speciāli izlaidums par aktualitātēm reģionos jūras ekrānos būs jau atkal rīt pulksten 19. Visu labu!